Pusgadsimtu Latvija bija okupēta. 1940. gada 17. jūnijā mūsu valsts zaudēja savu suverenitāti un to atguva tikai 1991. gadā. Tā bija komunistiskā Padomju Savienība, kas 1940. gadā okupēja Latviju. Gadu vēlāk, sākoties Otrajam pasaules karam, valdīja nacionālsocialistiskā Vācija, bet, kad PSRS atkal pārņēma Latviju, sākās otrā padomju okupācija. Noliedzot, viltojot un izkropļojot Latvijas vēsturi, okupācijas varas mēģināja atņemt tautai atmiņu un nacionālo pašapziņu. Otrais pasaules karš bija nopostījis un iztukšojis Latviju, jo kara darbībā, deportācijās un bēgļu gaitās tā bija zaudējusi apmēram 1/3 daļu savu pilsoņu. Uz izpostītās Latvijas drupām padomju vara nolēma būvēt jaunu sabiedrību, kurā vajadzēja iedzīvināt pavisam citas vērtības, nekā tas bija neatkarīgajā Latvijā. Individuālisma vietā nāca kolektīvisms. Privātīpašumu pārvērta par valsts īpašumu. Neapstrīdams lēmējs visās jomās bija komunistiskā partija, zemniekus piespieda kļūt par kolhozniekiem. Latviešu valodu pazemoja savas tautas vidū, par lielās valsts saziņas līdzekli noteica krievu valodu. Katram vajadzēja būt laimīgam, lielās dzimtenes varenības un spēka vairotājam. Padomju laiku Latvijā var sadalīt vairākos posmos. Katrs no tiem bija ar savām iezīmēm. Valsts politiku un virzību noteica komunistiskās partijas ģenerālsekretāri. Tāpēc Latvijas tautas atmiņā ir palikuši Staļina, Hruščova un Brežņeva laiki. Pēdējais padomju laika posms bija Gorbačova laiks, perestroika, jeb pārbūve. Staļina laiks Latvijā atnāca ar nežēlību un represijām. 40. gadu beigās un 50. gadu sākumā padomju laika izpausmes bija terors, masveidīga citādi domājošo apspiešana, brutāla valsts iejaukšanās visās dzīves jomās, dažu cilvēku visvarenība un likumu brīva interpretācija komunistu partijas izpratnē. Ļauja sākusies. Vasilijs Grīšins devis vārdu. Labību nopļaut īsā laikā. Ļauj mašīnai seko pūlīšu sējējas. Artelis godam izpildīja savu solījumu. No hektara ievākt 15 centnerus graudu. 1948. gadā tiek nodibināts pirmais kolhozs Nākotne, bet 1949. gadu varētu uzskatīt par lūzumu punktu, kad Staļins jau visā teritorijā ir nolēmis realizēt padomju totalitārisma modeli laukos. Padomju vara paredzēja, ka Latvijas zemnieki negribēs labprātīgi atteikties no sava īpašuma un atdot to koplietošanai. Bija gaidāma liela pretestība kolektivizācijai, piespiedu kolhozu izveidošanas politikai. Vara izvēlējās nežēlīgu risinājumu – izsūtīt turīgākos zemniekus un viņu ģimenes par biedrinājumu pārējiem. Sākās 1949. gads, kad tos, kas nevēlējās brīvprātīgi stāties kolhozos, sadzina lopu vagonos un izveda uz Omskas, Tomskas un Amūras apgabaliem Krievijā. Bija kārtīga saimniecība, kārtīga lopa bija. Un, lai tikt pie kolhozas klātvarē, vajadzēja tos ēkas, lopas un aizvāc mūs. Tie bija ļoti skarbi gadi. Mēs bijām tikko karu pārcietuši. Bija daudziem nošauti brāļi, māsas, tēvi, mātes. Un es biju palikusi viena ar savu māti lauku mājā. Man bija 13 gadiņi un bija tumša nakts, kad piebrauca mašīna, izkāpa soldāti un lika mums ļoti īsā brīdī sakravāties un aizved uz Sibīriju. No 25. līdz 28. martam uz Sibīriju izsūtīja ap 43 000 Latvijas iedzīvotāju. Cilvēkiem, kurus padomju vara bija nolēmusi izsūtīt uz Sibīriju, jeb uz citām tālākajām PSRS teritorijām, bija jāparaksta dokuments. Man izsūtītajā latvietei Ingai Krūzei ir paziņots par to,
ka es pēc PSRS augstāko varas orgānu rīkojumu esmu izsūtīta uz Padomju Savienības attālajiem rajoniem, uz mūžīgiem laikiem un bez tiesībām atgriezties iepriekšējā dzīvesvietā. Man arī ir paziņots, ka man bez iekšlietu ministrijas vietējo orgānu atļaujas nav tiesību no šejienes izbraukt, kaut vai uz laiku mainīt dzīves un darba vietu. Es arī zinu, ka šī parakstu pārkāpšanas gadījumā mani saskaņā ar PSRS augstākās padomes prezidija 1948. gada 26. novembra lēmumu sauks pie atbildības un notiesās katorgas darbos uz 20 gadiem. Ar 1948. gada 26. novembra lēmumu esmu iepazīstināta. 1949. gada martā no Latvijas deportēja ap 43 000 cilvēku, no Lietuvas ap 30 000, no Igaunijas ap 20 000 cilvēku. Kolektivizācija bija galvenais, bet ne vienīgais 1949. gada izsūtīšanas iemesls. Lai turpinātu cīņu pret padomju varu, 40. gadu vidū sāka veidoties pirmās bruņotās pretestības vienības. Nacionālo partizānu, jeb meža brāļu kustībā iesaistījās arī latviešu leģiona karavīri. Šie vīri neatteicās no domas atjaunot neatkarīgu Latviju. Viņi domāja, ka starptautiskā situācija būs labvēlīga, lai atgrieztos taisnīgums un PSRS atteiktos no Molotova-Ribbentropa pakta noslēgtās vienošanās, kas bija par pamatu Latvijas neatkarības zaudēšanai. Pēc čekas materiāliem, kad Latvijas Nacionāla partizāņu vienībās un vispār pretestības kustībā ir sastāvējuši vairāk kā 20 000 cilvēku. Rietumi nevēlējās nostāties pret tolaik starptautiski spēcīgo PSRS, lai likvidētu iedzīvotāju atbalstu pretošanās kustībai. Arestēja pat tos, kurus tikai turēja aizdomās par palīdzības sniegšanu brīvības cīnītājiem. 40. gadu beigās padomju vara izveidoja iznīcinātāju vienības, kas tvarstīja bruņotās pretestības dalībniekus un to atbalstītājus. Tā bija otrā lielākā 1949. gada izsūtīto Latvijas iedzīvotāju grupa. Komunistiskās partijas pārvaldītajās PSRS republikās dzīvoja dažādas tautas. Staļina mērķis bija centralizēt varu savās rokās Maskavā. Tāpēc jau 20. gadsimta 30. gados sākās un arī vēlāk turpinājās Nacionālo republiku kultūras iznīcināšana. Latviju šī politika sasniedza 40. gados. Lai novērstu atdalīšanās draudus, Staļins gribēja iznīcināt nacionālās iezīmes. Šo politiku sauc par rusifikāciju. Un tā ir vairākas pazīmes. Obligāta krievu valodas mācīšana visās skolās, armijā iesaukto dienests tālu prom no savas dzimtenes, vadošo nacionālo politiķu, rakstnieku, mākslinieku iznīcināšana represiju laikā, no Maskavas atsūtīto komunistu iecelšana svarīgākajos amatos nacionālajās republikās, tūkstošiem cilvēku deportēšana, krievu valodas dominēšana visās dzīves jomās. Kultūras dzīvi okupētajā Latvijā stingri pakļāva centralizētai politikai. Viens no tās mērķiem bija iznīcināt tautu kultūras īpatnības. Jau 50. gados pastāvošā vara Līgo svētkus Jāņus mēģināja pielāgot savai ideoloģijai, izmantojot tā laika leksiku – pirmrinnieces, kolhozi, trieciennieki. Ai, brālīti, mīļu baltu, laid māsiņu kolhozā. Kolhozā viegla dzīve, darbu dara dziedādami. Nāciet, ļaudis, skatīties, kādas lietas kolhozā. Elektrība malku cērt, elektrība govis slauc. Kulēņi kolhoznieki pilnas klētis piebēruši. Vienu vārdu atceras, Staļinam pateicas. Lieli darbi padarīti, vēl lielāki mums darāmi. Namus celt, druvas kopt, tautas pulcināt. Tautas pulcināt, mūžām mieru nosargāt. Vēlāk, 1959. gadā, kad pie varas Latvijā nāca Arvīts Pelše, Līgo svētkus Jāņus aizliedza svinēt. Pavāra grāmatās tika doti citi nosaukumi Jāņu alum un Jāņu sieram, zoologi mainīja nosaukumu Jāņtārpiņiem, bet dārzkopi Jāņogām. Aizliedza rādīt Rudolfa Blaumaņa skrudardienas silmačos, jo lugas darbība saistīta ar Jāņu svinēšanu. Padomju valstī bija savas svētku dienas.
Tās atzīmēja ar masveidīgiem pasākumiem, kam vajadzēja demonstrēt cilvēku apmierinātību un sajūsmu par padomju iekārtu. Visas svinamās dienas bija politiski svētki. Padomju vara stingri uzmanīja, lai nekur neparādītos tās kritika. 1946. gada novembrī tikai Rīgā viena no bibliotēkām izņēma un paredzēja iznīcināt ap 5 miljoniem grāmatu. Sastādīja aizliegto grāmatu sarakstu. Bibliotēkās radīja specfondus, kuri nebija pieejami katram lasītājam. Dažu grāmatu lasīšanai bija nepieciešamas grūti iegūstamas atļaujas. Tā demokrātijas bremze jau bija tā cenzūra, kāda speciāli pastāvēja Glau Lits, tā saucamās galvenā literatūras pārvalde, bez kura pat vizītkarte nebija atļauts nodrukāt. Bet nedrīkstēja nevienu fotogrāfiju ielikt avīzē, lai to nebūtu cenzūras apskatījies, vai tik tur nav redzama pārāk liela panorāma, kas varētu būt pat bīstama, kas ir pat no strateģiskā viedokļa. Padomju laikā parādījās pieminekļi, kuri atbilda komunisma ideoloģijai. Katrā kaut cik lielākā apdzīvotā vietā atradās Ļeņina piemineklis. Brīvības piemineklis bija apdraudēts, jo funkcionāru izpratnē traucēja satiksmi Ļeņina ielā. Tikai neapšaubāmas autoritātes, izcilās krievu tēlnieces Vēras Muhinas iejaukšanās paglāba to no nojaukšanas. Taču ap brīvības pieminekli izveidoja trolejbusa pieturas un visādi citādi pakļāva to nesaudzīgai ignorancei. Mākslas uzdevums bija slavināt komunistu vadoņus, šķiru cīņu, kā progresa pamatu visas pasaules strādnieku draudzību un mērķu vienotību. Māksliniekus, rakstniekus, citu radošo profesiju pārstāvis apvienoja speciāli izveidotās radošās savienībās. Padomju varai tā radās laba iespēja viņus kontrolēt. Stalins miris. Stalina mūsu vidū vairs nav. Tam grūti ticēt, ar to grūti samierināties. Šī vēsts izsauca dziļas sāpes padomju ļaužu sirdīs, miljoniem darba ļaužu sirdīs visā pasaulē. Kad 1953. gada 5. martā nomira Staļins, valstī sākās lielas pārmaiņas. Sākot ar 1954. gadu no ieslodzījuma Gulagā, labošanas darbu jeb koncentrācijas nometnēs, atbrīvoja ap 31 000 dzīvi palikušos Latvijas iedzīvotājus no abām izsūtīšanām. Cilvēki atgriezās mājās, taču bieži viņiem nebija kur palikt, jo gan dzīvokļus, gan mājas bija aizņēmuši citi. Grūti bija dabūt arī darbu, jo krimināllietā ierakstītie apzīmējumi politiski neusticams vai tautas ienaidnieks pavadīja viņus visu atlikušo dzīvi. Pie varas nāca komunistiskās partijas ģenerālsekretārs Nikita Hruščovs. 1956. gadā viņš uzsāka destaļinizācijas politiku. Tas nozīmēja Staļina nelikumību un noziegumu atklāšanu. Hruščova runa komunistiskās partijas 20. kongresā bija zīme, ka totalitārisma stingrais tvēriens varētu atslābt, ka literatūra un māksla kļūtu brīvāka. Hruščova varas sākuma laiks tika nodēvēts par atkusni. Latvijā Hruščova atkusnī uzplauka jauna dzejnieku un rakstnieku paudze. Ojārs Vācietis, Vizma Belševica, Ārija Elksne un citi. Es ticu tam, ka cilvēks visu varens, viņš kosmosā vēl vienu soli spēris, ar viņa trases augstumu un šmaugumu, mūsu pašus, mūsu zemi, mūsu spēku mērīs. Šodien prieks un jautrībā, sirdī meklē mājas, visus vieno draudzībā, laimē acis mirst. Šī politika netika pabeigta. Padomju sistēmas pastāvēšana nebija savienojama ar brīvās pasaules iezīmēm, kas uz īsu laiku ielauzās padomju īstenībā. Arī okupētās Latvijas politiskajā dzīvē 50. gadi bija pārmaiņu laiks, jo nomainījās komunistu paudze. No Padomju Savienības iebraukšo komunistu vietā varas kabinetos nāca neatkarīgajā Latvijā auguši cilvēki. Nacionāli komunisti uzskata, ka sociālisma celtniecībā ir jāņem vērā konkrētās zemes īpatnības, tradīcijas,
kultūra, ekonomiskās attīstības līmenis. Nevis jāseko, teiksim, kaut kādam vienam no augšas noteiktam vai, teiksim, Maskavas vai Padomju Savienības modelim. Es biju saskatījis daudzus trūkumus un pat kļūdas, kas man nav pieņemami partijas darbā, bet es vēl neatteicos pilnīgi no partijas ideoloģijas. Man likās, ka vainīgi ir atsevišķi cilvēki, augstākie vadītāji, pat līdz pašam Stāļinam, un varbūt arī pat Hruščovam, bet kā partijas programma kā tāda būtu it kā arī Latvijai pieņemama. Nacionāla komunistiska nekādā ziņā nevar uzskatīt par kaut kādu īpašu grupu, kurai būtu bijusi sava programma, sava kopēji kaut kādi mērķi un tam līdzīgi. Tie bija cilvēki, kuri atradās vadošos amatos un kuriem bija apmēram, teiksim, līdzīgi priekšstati par to, kādā veidā Latvijai vajadzētu attīstīties, un kuri katrs savā darbības lokā centās arī šo attīstību veicināt. Viens, protams, bija, ka jaunu lielu rūpniecības uzņēmumu celtniecība Latvijā ir iespējama tikai tad, ja ir darba spēks uz vietas un ja izeivielas nav jāved no pārāk liela attāluma. Otrs bija valodas politika. Vēl viens būtisks virziens bija mēģinājumi ierobežot ārkārtīgi straujo iedzīvotāju skaita pieaugumu Rīgā. Un ceturtais ļoti būtisks virziens, tas bija latviešu kultūras mantojuma rehabilitācija. 1959. gads nāca ar Latvijas Nacionālu komunistu sagrāvi. Represijas skāra ap 2000 Latvijas komunistu. Mēs gribējām to brīvību, bet Hruščovs prasīja uzreiz tā, kas jūs īsti esiet? Ienaidnieks, jeb godīgs cilvēks? Ja jūs esat ienaidnieks, mēs jūs noslaucīsim no zemes virsmas. Ja jūs esat godīgs cilvēks, to jums vēl nāksies pierādīt. Rezultātā man 2 dienas apspried partijas centrālā komitejas birojā par it kā buršejiskā nacionālisma ideoloģijas paušana, un pieņēma lēmumu, kā man no visiem amatiem atbrīvot, un tikai vēlāk, ja tika izsaukts uz Maskavu un aizsūtīts pāraudzināšanā uz Vladimiras apgabalu, kur atrados 8,5 gadus. Nepaklausīgo nacionālu komunistu vietā Maskava iecēla sev uzticamus vīrus – Arvīdu Pelši, Augustu Vosu. Hruščova laikā turpinājās jau Staļina iesāktā padomju tautas veidošanas politika. Padomju Savienības vēstures fakti ir daļrunīgi, un komentārus neprasa. 1955. gadā PSRS izglītību varēja iegūt 55 dažādās valodās. 1988. gadā PSRS izglītību varēja iegūt 39 dažādās valodās. 1959. gadā 10,2 miljoni PSRS nekrievu iedzīvotāju uzskatīja krievu valodu par dzimto valodu. 1970. gadā 13 miljoni PSRS nekrievu iedzīvotāju uzskatīja krievu valodu par dzimto valodu. 1935. gadā latviešu īpatsvars Latvijā bija 77%. 1989. gadā latviešu īpatsvars Latvijā bija 52%. Laikā no 1944. līdz 1986. gadam Latvijā iebrauca un uz pastāvīgu dzīvi palika ap 700 000 iedzīvotāju no PSRS republikām. Arī Hruščova laikam pienāca gals. Komunistiskās partijas augstāko amatpersonu intrigu dēļ viņš tika atstādināts. Šis pārmaiņu mēģinājums, kas nebija vērsts pret padomju varu, bet centās to padarīt humānāku, tika iznīcināts. PSRS aizmiga vēl uz 25 gadiem. Šī ir Dēls teātra ēka, uz kuras telpām mākslinieki pārcēlās 1977. gadā, pašos Brežņeva valdīšanas ziedu laikos. Tas bija laiks no 1964. līdz pat 82. gadam, kad politika pārvērsās par farsu un notika nepārtraukta lejupslīde ekonomikā. Šo laiku mēdz dēvēt arī par stagnāciju.
PSRS un Latvijas iedzīvotāju dzīves līmenis kritās, bet propaganda ziņoja par augšupeju un labklājības pieaugumu. Komunistiskās partijas biedri zaudēja ticību komunismu uzvarai un ideāliem, kam iepriekš liela daļa patiešām ticēja. Nomenklatūra, sabiedrības slānis, kam bija īpašas tiesības, Brežņeva laikā sasniedza savas varas un privilēģiju maksimumu. Viņi bija vienlīdzīgāki par citiem pašu pasludinātajā taisnības valstī. Мир меняется и меняется в лучшую сторону. Наш народ, наша партия не пассивные созерцатели этих перемен. Нет, мы активные их участники. 70. un 80. gados dažāda veida partijas komitejās, partijas struktūrās algas bija augstākas nekā, teiksim, citās atbilstošās administratīvā aparāta struktūrās. Bez tam pastāvēja dažāda veida piemaksas pie algām, pastāvēja prēmijas, pastāvēja iespēja garantēti katru gadu saņemt ceļazīmes uz sanatorijiem un atpūtsnamiem. Pie tam tās bija labākas sanatorijas un labāki atpūtsnami. Nomenklatūrai bija arī speciālas slimnīcas, speciālas poliklīnikas, kurās bija labāka aparatūra, teiksim, un arī labāki apstākļi. Nomenklatūrai bija valsts vasarnīcas praktiski garantētas, bija iespēja izmantot valsts autotransportu un tam līdzīgi. Šīs privilēģijas bija daudz un dažādas. Pār zemi priecīgs soļo mais. Aicina cilvēkus kļūt labākiem. Mudina saprast citam citu. Padomju režīms veicināja kolaboracionismu politiku. Tas radīja tādus apstākļus, lai vietējie iedzīvotāji sadarbotos ar okupācijas režīmu un sniegtu palīdzību tam. Kādas iespējas bija nepiedalīties un stāvēt malā? Mūsu okupācija tomēr bija, dzīve, ja? Dzīve, kur visu noteica šī viena valdošā partija, kura bija iefiltrējusies visās varas struktūrās. Un es teikšu pat, ka ir ļoti uzmanīgi jādomā runājot par šo kolaboracionismu, jo viens ir šī nodevība pret savu tautu, un tāda bija. Cilvēki, kur nodeva viens otru, man liekas, arī šodien vēl viens otrs būtu gatavs nodot viens otru un tautu. Mēs nezinām, kas notikt, ja nāk šis kritiskais brīdis. Bet otrs bija mēģinājumi izmantot varas struktūras, iespējas, lai palīdzētu savai tautai. Un es domāju, ka arī šādi cilvēki šajā režīmā bija pietiekoši, un vismaz 70. gados mēs jaunieši nācām kopā, un mēs tādu nožēlu tā filozofējām, ka, piemēram, latviešiem par maz cilvēku, kas ir kompartijā, jo kompartija ir reāls iespējas kaut ko darīt, jo tā ir vara īstenībā. Un mēs uzskatījām, ka ja latvieši būtu, piemēram, tā kā lietuvieši vairāk stājušies šajā kompartijā, bijuši pie varas, mēs nebūtu nonākuši līdz tik traģiskam asimilācijas procesam, kāds tas notika Latvijā līdz 90. gadu sākumam īstenībā. Visu padomi laiku, bet sevišķi Brežņeva periodā, Latvijā bija cilvēki, kas atklāti pretojās režīmam, noraidoši izteicās pret varu, disidenti. Viņi bija cilvēki, kuri totalitārās sabiedrības stingrās kontrolas apstākļos pauda savu viedokli un pieprasīja Latvijas neatkarību. Obligāti padomju iestādes centās pierādīt, ka cilvēki, kuri protestē, vai kuriem atšķirās viedokļi, ir kaut kādā veidā, teiksim, psihiski vai morāli nepilnvērtīgi. Jo nepietiek ar to, ka šie cilvēki bija nevēlami. Viņus vajadzēja vēl arī mēģināt pazemot arī šādā veidā. Gandrīz visi disidenti tika arestēti un tiesāti, sodu izciešot ārpus Latvijas. Izplatīts padomju varas paņēmiens stagnācijas laikā disidentu apklusināšanai bija viņu izolēšana no sabiedrības, ieslogota psihiatriskajās slimnīcās. Viens no pazīstamākajiem tā laika cilvēktiesību cīnītājiem bija Gunārs Astra. Savā drosmīgajā runā 1983. gada 15. decembra tiesas prāvā, kurā Gunāru Astru tiesāja par pretpadomju darbību, viņš teica: "Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs." Teātrā
Šāda diena ir tāda diena, kāda gadā ir tik viena. Pusgadsimtu Latvijā valdīja padomju režīma īstenība. Cilvēki glābās no meliem sagrozītās realitātes, lasot grāmatas, apmeklējot teātri. Tikai mākslas valodā varēja ieslēpt starp rindām kādu domu, ko tiešā veidā paust nebūtu iespējams. Vienīgais daudz maz brīvais vārds. Praktiski tas bija tiešām no dzejas tribīnēm, no teātra skatuves. No dzejas tribīnēm pat brīvāks, tāpēc, ka teātri ārkārtīgi rūpīgi, cik nu varēja, cenzēja kultūras ministrija. Ar dzejniekiem bija savādāk. Dzejnieki, vai ne, viņi gāja, kas saka, bieži vien bez iepriekš sagatavotas programmas, viņi gāja dažādos pasākumos, viņi lasīja arī to, ko viņiem atteicās drukāt. Nu, tā, protams, pēc tam vienam otram bija nepatikšanas, tad vai nu arī to neļauj viņam kādu laiku drukāties vai citādā veidā tur mazgāja galvu, bet jo tālāk gāja laiks uz priekšu, jo šī ziņā, kas saka, varas ietekme un iespēja palika arvien mazāk. Un, kas saka, un šī te dzejnieku, mākslinieku, kas saka, aktieru un tādu publiku, ja tā varētu teikt, kļūt arvien nekaunīgāk. Piesaukšana. Kuries, slīpā lietū mana uguns, kuries, buries pāri senču kauliem, mana sirdsapziņa buries. Kuries, mana tauta, mana duša tur ies, turies, debesīs un zeme, mana nolemtība turies. Par īstu tautas manifestāciju kļuva dziesmu svētki. Lai gan bija jādzied obligātais, padomju ierēģņu noteiktais repertuārs, cilvēki priecājās par iespēju tautai būt kopā. Dziedāšana parasti turpinājās arī pēc oficiālā koncerta beigām un deva spēku ilgam laikam. Laikā, kad daudziem godīgiem cilvēkiem, arī publicistiem, politiķiem un vēsturniekiem bija jāklusē, kā saudabīgs protests jaunatnes vidū kļuva roka mūzikas festivāls Liepājas Dzintars, kas pulcēja jauniešus no visas Latvijas. Jūra Kulakova ansamblis. Jūra Kulakova ansamblis. Jūra Kulakova ansamblis. Pirmkārt, mūsu mērķis tomēr nebija politisks, bet bija māksliniecisks. Tā bija laba dzeja, tikai latviski un laba roka mūzika. Labu vakar! Ilgi, ilgi! Atcerēsies brīdi šo! Labu vakar! Ilgi, ilgi! Atcerēsies brīdi šo! Ja tu gribēji uzrakstīt jaunu dziesmu, tad viņi bija jāiznes uz tautas mākslas namu apstiprināt. Tur sēdēja viens cilvēks, tīrs birokrāts, viņš izlasīja tekstu, paskatījās tās notas un uzlika zīmogu, vai tu drīkst vai nedrīkst to dziesmu atskaņot. Tas ir tā pilnīgi, teiks, mūsdienās tas ir pilnīgi jocīgi. Tur bija divi. Bija mūzikas konsultants, un dzejas. Un dzejas. Manā rīcībā ir tā pavēle, kas tika izdot mūsu pirmā aizlieguma sakarā. Tas ir 81. gada sākumā. Jāatzīmē, ka šī ansambļa izpildījuma maniere, pārmērīgs skaļums, uzvedība uz skatuves, kā arī viņu ārējais izskats, frizūras, kostīmi, tie veicināja īpašas skatītāju kategorijas apmeklēšanu. Tas radīja neciešamus apstākļus un tikai milicijas darbinieku iejaukšanas ļāva pabeigt koncertu. Koncerti, kas bija paredzēti pēdējā dienā, tika atcelti, lai neatkārtotas līdzīgi incidenti. Viena alga, kas tev priekšā, draugu pulks vai zvēru bars, galvenais vai tevī pašā uznaucam rocars. Atceroties tās dienas pēc
dzelzceļnieku vai ogres tās aizliekšanas. Man bija pilnīgi sajūta, es braucu toreiz mašīnas nekāds, nebija braucu vilcienā. Man likās, ka man visu laiku kāds līdz mājām pilnīgi pavada. Aizmugurē kaut kāda vai tāda vajāšanas mānija, vai kas tiešām bailes bija tāda. Tagad to atcerēties ir tāda smieklīgi, bet tajā mirklī tas nemaz tāda joka nebija tāda, kā mēs tagad varbūt pasmaidām, tur nekāda joka. Stagnācija ilga daudzus gadus, taču tā nevarēja turpināties bezgalīgi. Jau 70. gadu beigās Padomju Savienībā iezīmējās pirmās krīzes pazīmes. Arī kolhozu sistēma izrādījās neefektīva. Labību nācās iepirkt no rietumiem. Šajā laika posmā tika palielināti izdevumi arī militārajām vajadzībām, jo 79. gadā Padomju armija iejaucās pilsoņu karā Afganistānā. Neapmierinātība ar PSRS kontrolēto sociālismu sistēmu 80. gadu sākumā lauzās uz āru. Pirmā bija Polija, kur neatkarīgā arotbiedrība Solidaritāte sāka plašus nemierus. Tie beidzās ar sociālismu sistēmas un PSRS sabrukumu 90. gadu sākumā. Skaidri mēs redzējām, ka padomju ekonomika, plānveida ekonomika neatbilst situācijai, neatbilst sabiedrības attīstībai. Tas parādījās arī vēl vienā aspektā, ka viena partija nevarēja veidot sabiedrību, attīstīt sabiedrību tālāk, veidot labklājību sabiedrībai. Ka šie drošības institūti, tā saucamie drošības institūti, ilgu laiku turēja sabiedrību bailēs. Bet tad, kad nāk tā kritiskā masa un kad cilvēks vairs nevar piespiest paklausīt ar bailēm, tad vēršas pret sistēmu. PSRS sabrukumu ievadīja 54 gadus vecā Mihaila Gorbačova stāšanās komunistiskās partijas ģenerālsekretāra amatā 1985. gadā. Gorbačovs apzinājās krīzes nopietnību un gribēja veikt radikālas reformas, lai glābtu brūkošo valsti. Viņa politikai bija divi pamatprincipi – atklātība, glasnošķis un pārkārtošanās – perestroika. Lūk, kā 1991. gadā Mihails Gorbačovs komentē centralizēto komunistu impēriju. Tie, kas toreiz, pirms 1985. gada vadīja valsti, zināja, kas patiesībā ar valsti notiek un ko vēlāk mēs apzīmējām ar grūti tulkojamu terminu stagnācija. Redzēju, ka sabiedrība mīņājas uz vietas, ka tai draud neatgriezeniska atpalicība no pasaules progresīvās tehnoloģijas. Pašā Rīgas vidū piemineklis stalts, granīts brūni sarkans, Ļeņins bronzā kalts. Šeit ilgus gadus atradās PSRS impērijas simbols Ļeņina piemineklis, kas veicināja Padomju Savienības sabrukumu. Sabiedrībā dominē divi atšķirīgi uzskati. Pirmais, ka liela nopelna bija Mihailam Gorbačovam, kurš ieveda dažādas reformas. Otrais, ka tā bija neparedzēta revolūcija no apakšas. Es lielā mērā piekrītu tam viedoklim, ka liberalizācijas procesi un demokratizācijas tālākie procesi uzsākās Padomju Savienībā no augšas. Bet, kā es jau teicu, Gorbačovs viens neko nevarēja un augšas viens neko nevarēja darīt. Tāpēc bija vajadzīgs arī, lai tam sekotu apakšas tā saucamās. Un bija vajadzīgas arī idejas. Jo bez idejām nekas nevar notikt. Kā Latvijas valsts faktiski 1918. gadā dzima no neatkarības idejas, ko sāka veidot jaunatvieši, tā arī tagad neatkarības atjaunošana 90. gadu sākumā bija ļoti lielā mērā saistīta ar mūsu atsevišķu cilvēku idejām. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt ar atsevišķu cilvēku. Idejām ar atsevišķu cilvēku tādu drosmīgu uzstāšanos. '80. gadu vidū Latvijā sākās atmodas laiks. 1986. gadā Liepājā nodibinājās cilvēktiesība aizstāvēšanas grupa Helsinki 86. Helsinkieši pieprasīja Latvijas izstāšanos no PSRS.
1987. gada 14. jūnijā viņa atklāti pieminēja 41. gada deportācijās cietušos latviešus. 23. augustā protestēja pret Molotova un Ribbentropa paktu, bet 18. novembrī Latvijas brīvvalsts dibināšanas dienā nolika ziedus pie brīvības pieminekļa. Tā bija liela uzdrīkstēšanās un varonība. Daudzi Latvijas neatkarības idejai vēl neticēja, tomēr tautas izcīnītā uzvara, protestos nepieļaujot Daugavpils hidroelektrostacijas celtniecību, lika noticēt vienotam spēkam. Latvijā tajā laikā tika realizēts šis grandiozais Daugavpils HES projekts, kurš praktiski iznīcināt arī Daugavas augšdedzi, jo lejastece faktiski pateicoties Pļaviņu pēdiņās, pateicoties, protams, pēdiņās Rīgas un Ķeguma HESam, ir īstenībā jau iznīcināti. Literatūra mākslas toreiz saņēma 33,000 cilvēku rakstītus protestus pret Daugavpils HES celtniecībai. Nu, būtībā nes protests, tas bija saucieni par Daugavas saglabāšanu, gal galā arī par tautas saglabāšanu, jo šajā rakstā mēs ielikām arī šo ideju, gal galā, ka ja nebūs Liktaņupes, ja nebūs Daugavas, tad nebūs arī mūsu pašu kā tautas. Mēs uzskatām, ka arī 17-gadīgi cilvēki spēj spriest un domāt, tāpēc ceram, ka mūsu vēstule tiks ņemta vērā. Mēs 11. klases skolnieces esam veikušas pilnīgi praktisku darbu, savākušas 727 cilvēku parakstus, kas balso par to, lai Daugava būtu tāda, kāda tā ir šodien. Mūks Menhards piespieda latviešu zemniekus pieņemt vācu ticību, bet viņi glābiņu meklēja Daugavas svētajā ūdenī. Kaut paliktu mūsu Daugavu tautu vienotāji, kaut tā būtu kā svētums no senajiem Lačplēša laikiem līdz pat mūsu dienām. Marita Putniņa, 11. klases skolniece. Kad 87. gadā Gorbačovs beidzot pieņēma dekrētu, ka pārtraukt šo Daugavpils HES celtniecību, kam neticēja neviens, jo 20 miljoni ir ieguldīti, padomājot tikai, ja? 20 miljoni ieguldīti arī mūsdienās, tas būtu it kā neiespējami, ja? Un pēkšņi tas viss tiek apturēts, ja? Šī nauda tiek aprakta, visam pārvilkts krusts, ja? Un Daugava paliek tāda, kā viņi ir. Bet mums tas izdevās. Un varbūt no šīs skolas, kad cilvēki apzinājās, ka viņi kaut ko var, ka vajadzīgā brīdī viņi ir nospieduši pareizo kaut kādu apziņas un drosmes podziņu, ja? Šajā mūsu kopējā kaut kādā dzīves mašīnā, ja? Ka viņi sāka saprast, ka viņi var izdarīt arī vēl daudz ko vairāk. 1988. gada 1.–2. jūnijā Rīgā notika Rakstnieku savienības plēnums. Latvijas sabiedrībai pirmo reizi atklāti tika pateikts par Molotova-Ribbentropa pakta slepenajiem protokoliem. To paziņoja politiskais komentētājs profesors Mavriks Wolfsons. Visās vēstulēs izskan pārliecība, ka padomju varas izveidošana Latvijā ir izlemta 1939. gada 23. augustā PSRS un hitleriskās Vācijas neuzbrukšanas līgumam pievienotā slepena protokola 1. pantā. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai, dalītai, šķirtai, dziest lēnā mums lies. 1988. gada jūnijā sāka veidoties atmodas laika nozīmīgākās politiskās kustības – Latvijas Tautas fronte un Latvijas Nacionālās neatkarības kustība. 1989. gadā folkloras festivālā Baltika pirmoreiz Latvijā pēc gandrīz 50 gadiem atklāti plīvoja sarkanbalts-sarkanais Latvijas karogs. Drīz pēc tam sekoja Eiropas pēckara vēsturē nepieredzēts nevardarbīgās pretošanās piemērs, ko plaši atspoguļoja ārzemju prese. 1989. gada 23. augusta Baltijas ceļš. Toreiz 1,5 miljonus Igaunijas, Latvijas un Lietuvas iedzīvotāju sadevās rokās. Dzīvā cilvēku ķēde savienoja 3 galvaspilsētas – Tallinu, Rīgu, Viļņu. Vairākus 100 kilometru garumā sadotās cilvēku rokas pierādīja drosmi un stingru Baltijas tautu pārliecību par savu izvēli. Un tā 4. maijā 19.20 138 augstākās padomes deputāti pieņēma deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarību. Никуда вы не денетесь.
Никуда вы не уйдете. Вы цивилизованный народ. Это что, дикари могут что-то там, понимаете, истребители что-то. Вы не уйдете. Совесть вам, в конце концов, не позволит. Protams, padomju režīms nevēlējās tik viegli atdot savas pozīcijas. 91. gada janvārī speciālo uzdevumu vienības OMON pēc PSRS vadības pavēles sāka uzbrukumu Latvijas Republikas valsts iestādēm, lai gāstu valdību un pārņemtu varu. Šajos janvāra notikumos bojā gāja 6 cilvēki, un šeit Basteikalnā ir izveidotas viņu piemiņas vietas. Tauta pulcējās Rīgā, lai aizstāvētu savu tik gaidīto brīvību. Sākās barikāžu laiks, kad neapbruņoti iedzīvotāji cēlās sargāt Latviju pret PSRS militārajām akcijām. 7 dienas janvāra augstumā cilvēki sargāja televīziju, radio, telefonu centrāli, valdību un parlamentu. Perestroikas ierosinātie straujie sabiedrības notikumi Latvijā īstenojās vēsturiskajā 1991. gada 21. augustā, kad izmantojot valsts apvērsumu PSRS, Latvijas Republikas augstākās padomes deputāti paziņoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Un valstiskais status juridiski ir mainīts. Laiks bez izvēles bija beidzies. Esam brīva valsts. Esam izvēlējušies demokrātiju. Lai izvērtētu padomju vēsturi, ir jāpaiet vēl noteiktam laika posmam, kas ļautu mums daudz objektīvāk atskatīties uz pagātnes atstāto gan pozitīvo, gan arī negatīvo mantojumu.